Bet tev vēl kaut kādas tehnikas tur, nu, bez decentas runāšanas. Man ļoti, ļoti mīļš tāds temats par rezonatoriem ir. No. Nu, kas bet, šie? Piemēram, nu, man tas ļoti interesē, tāpēc, ka līdz 25 gadu vecumam es runāju, nu, apmēram, nu, tādā tembrā es runāju kakliņā. Nu, šī bija mana balss līdz 25 gadu vecumam. Jā. Bija gadījās arī, ka daži teica, ka tāds esot glīts tembrs, smuks tāds. Tad sagadījās, ka es izdomāju kļūt par aktrisi un ievēroju, ka reti, kurai aktrisē ir tāda balss. Bet klau. Man bija tāds liels bažs, ka es netikšu iekšā. Jā, man kāpēc? Tāpēc izklausies? Nu, kāpēc? Ne, bija smuki, vai ne? Jā, tāpēc, ļoti tu varētu būt zaķis vai kaut jā. Kāds vēl maz dzīvnieks. Jā, vai, teiksim, nu, ikstīte, vai pelīt pīkstīte. Jā. Nu, jā. Bet, nu, var sakot, es ātri sapratu, ka, laikam, tur tā kaut kā tas pievilcīgums neslēpas tajā, nu, meitenīgumā, lai arī visu Latviju pilna ar tādām arī kundzītēm gados, kuras visas ir visi muži mazas meitenes. Un viss ir labi, kamēr, teiksim, tāds cilvēks nesadomā, ka viņš varētu arī runāt auditorijas priekšā, jo ja viņš iet, teiksim, auditorijas priekšā, tad viņam sanāk ļoti forsē to balsu, vai ne? Jā. Teiksim, ka viņš nokliec to savu balstu, viņš meklē citu. Un tad ir ļoti gudrs, piemēram, skolotājs, kuram jārunā daudz. Tie arī pie stresa drusku sitās uz augšu. Jā, sitās uz augšu un ar vienu augstāk un augstāk un augstāk. Nu, lūk, un tad visinājums ir tāds, ka... Spēkās spiediens kā tas spiediens, jā. Jā, lai dot visu, piemēram... Atstiņas lielākas palīdā. Un visi mēģina atstāt šo telpu. Jā, kāpēc? Kur aizgājāt? Un tad, teiksim, skolā, ko dar skolotājs, viņi saka, bez īpašām zināšanām par tiem rezonatoriem, viņi paši satrod, ka ir tāds kolosāls rezonators. Pierē, ja? Tā visi klāsē logus iet, ja? Un nesmieties tur zālē tagad, ja? Pierakstīt, kas ir uzdots uz nākamo stundu. Un tam viņas brīnās, ka nu, sarbrīžos visi tie bērni vienkārši panikā laižas tālāk. Nu, bet tas ir bērns... labs! Nu, no, kā dabūt to? Pierē! Nu, ko pierē? Pierē! Iedomājies, ka mute ir pierē! Mute pierē? Šeit, tā kā, nu, zobi nav a, šeit, bet... Tāpēc tās skolotājs dažreiz grūti saprast, jo viņas domā, ka viņām mute pierē! Pierē, jā! Pierē! Jā. Ā, un arī tāpēc viņas skatās dusmīgi. Šitā, jā. Viņas nav dusmīgas, viņas vienkārši liek tuvāk muti pie klausītāja. Likas, ka viņas skatās grīdā, bet nē. Nu, un sports skolotājiem pilnīgi cita tehnika. Tad, nu, tā kā viņiem tur stadions jāpiebļauj, jā. Ja? Tad viņi iedarbina tā intuīcijas vadīti to pakaušu rezonatoru. Tā viņa bļauj, pakausī! Četri apļi apkārt stadionam un apakaļ! Uz labu! Viens, div! Uz kreiso! Viens, div! Nu, un teiksim, tā, ka tu esi sēnēs, es tev varu ieteikt, ja? Teiksim, tev jāpasauc kaut kādu savu tur paziņu, tad jā. Tu labāk kliedz, Ilze! Ilze! Nevis, Ilze! Tas būs efektīvāk, jā? Bet šitais... Ja? Bet šitais... Šeit tas augstais, varbūt viņš nav tik praktisks, bet izklausās, nu, izmisušāks tas cilvēks. Ilze! Ilze! Tu slēgst, ka tur kaut ko ēst sauc, zini, vai govis mājā. Ilze! Tas skaidrs, ka šeit ir bēdīgi. No. Nu, bet ko tev dod, ja tev tā tuvīnā prieda dzird, ka tev ir bēdīgi, tev jau vajag, lai tā Ilze dzird. Es ņemtu kaut kur zemāk. Vo. Pagai, bet pirms tam ir jau vēl tāda frīka, kas izdomā, ka fantastiski rezonē degunā. Kolosāli rezonē degunā. Faktiski viss Amerikas kontinents runā tā ļoti nazāli šajā vietā, bet ja runāt latvisku vai ne, vai krieviski degunā, tad ir baigais risks, ka kāds līdzjūtīgs cilvēks tev pasniedz kabatlakatiņu. Tāpēc, ka izklausās vai ne pēc kāds...
Jā, jā, jā. Nu, bet... Viņa diezgan forši. Dagunā, zini, kas ir labi? Es nerunāju Dagunā, es nesaprotu. Nu, jā, tu vari būt kaut kādā grupā pienists. Nu, tā, Dagunā dobumā tu tagad runāji. Dobumā vairāk, jā. Un tad ir vēl kolosāli. Piemēram, man bija tā ķīmijas skolotāja 49. vidusskolā. Viņa tāda liela, maulīga dāma, ļoti gudra. Jā. Un viņa bija saudzējot savus balsētus, jā, lai nerunātu šī balsī. Viņa atrada, ka kolosāli rezonē tepat priekšā mutītē. Kolosāli rezonē te priekšā mutītē un var stāstīt visu par organisko un par neorganisko ķīmiju. Ļoti labi skan, vai ne? Visi dzird. Tā ir tā, nevar paķert. Jāiet pie katra klāt. Nē, ne, var. Vai ļoti skaļi. Jā, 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 var dzirdēt. Jā. Bet tikai neviens neņem galvā. Jā, jā, jā. Bet tas ir loģiski arī. Nā, jā. Tas arī ir for... Redzi, kā tu stāsti pasties, kā cilvēki dabiski paši izvēlās, kurā vietā viņiem vajag. Jo tu nevari, turisim, armiju vadīt ar šito. Ierindā! Jo, nesi... Mirra! Mirra! Karš, kungi, karš! No, un tad, teiksim, ieliec to muti šita te... Jā, krūšu kurviem, pavisam citu lietu, jā. Vai pat mugurās ar plāpstiņām, tu iedomājies, ka tev muti tādi lieli zobi varās vaļāt ar plāpstiņām, sūti tur. Jā. Vai vēderā, jā. Vai pat tibanā. Jā, teiksim, vīri, karš sācies. Karš sācies. Es man liekas, ka man roli, es līdz tibanam nevaru dabūt. Es arī ne. Kalks, man kalks ir tautē. Mums vēl ir, kur augstā vieta. Jā.